Viesīte augusta pirmajā sestdienā svinēja savu 89. dzimšanas dienu, un svētku ietvaros visas dienas garumā notika gan dažādas sporta, gan kultūras aktivitātes. Svētki vienmēr ir viesītē gaidīti katru gadu. Cilvēki sabrauc un arī no citām pilsētām, jo viņi zina, ka nu, mazā viesīte tu māk uzņemt viesus un māk uzņemt, māk izklaidēt un notiek visādi pasākumi visas dienas garumā. Šogad bija arī sēlī rotā un pilsēta ir 89 gadi, tad mēs to svētkus, nu, tādus grandiozus netaisījām, bet mēs vairāk, nu, akcentu liksim uz nākošo gadu, kad Latvija ir 100 gadi un viesīte ir 90 gadi. Paula Stradiņa ielas posmā visu dienu darbojās mājražotāju tirdziņš. Pašā muzejā sēlija norisinājās aktivitātes bērniem, bet pieaugušie varēja sacensties dažādās sporta spēlēs, kuru uzvarētāju apbalvošana notika pirms vakara koncerta. Tajā, kā pirmais uz skatuves kāpa Gunārs Meijers kopā ar instrumentālo grupu un jaukto kori Viesīte, kuri svētku apmeklētājiem piedāvāja jaunu dziesmu programmu ar Leona Brieža vārdiem. Viesīte par pirmatskaņojumu vietu bija izvēlēta tāpēc, ka viens no projektā iesaistītajiem ir Viesītes koris, gan arī tāpēc, ka pāris dziesmas ir veltītas Viesītei. Ideja par šo projektu radusies Meijeram kopā ar viņa pavadošā sastāvu mūziķi Reini Grīnhofu un viņa dzīvesbiedri, kura ir kora Viesīte diriģente. Gunāram radās ideja par to, ka projektā vajadzētu kori, tad mēs ar Reini aprunājāmies, nepateikšu kurš, bet teica, nu kā būtu, ja mēs tad piesaistītu Viesītes kori, un jo mums gan ir radās gan laiks, gan dziedātājiem ir plaša sirds priekš tādiem interesantiem projektiem, kurus viņi līdz šim dzīvē nav izpildījuši, un ja viņi zina ar to, ka viņi ies tuvāk tautai, kad viņi vēl vairāk būs ar Latviju kopā, tad viņiem vienmēr ir jā uz to. Es jau vienu albumu dzīvē uztaisīju ar kora salve. Un koris, kad ir, un ansambls, tas ir latiņi pacelt stipri augstāk. Nekā vienkārši, teiksim, kaut kādu. Es negribu noniecināt, jo labs šlāgeris, jo tautiņu dziedu, tur nevajag noniecināt, bet ja to viss tā labi apstrādā, vai džēz manierē, vai kormenē, viņam ir cita latiņa. Tas ir cits līmenis, un es nevaru vairs nolaisties zemāk. Kulmināciju koncerts sasniedza brīdī, kad klātesošo aplausiem skanot, ilgadējam pilsētas mēram Jānim Dimitrievam tika pasniegts Viesītes goda pilsoņa apbalvojums. Sajūta, protams, ir interesanta, jo es nekad nebiju domājis, ka tā arī man vajadzēs saņemt šādu balvu, vienmēr biju strādājis, un nu, par to nekad nedomāju. Man ir daudz teikuši un vaicājuši, kā tad tu tā vienkārši tagad un aizēji. Ir jāsaprot, ka nu nevar visu darīt un nu mūžīgi, ja teiksim tā. Ir jā, ir savs laiks, nu teiksim, bārstīt akmeņus, ja, un savs laiks novākt augļus, pēc tam šos akmeņus savākt. Nu pienācis ir laiks, kad tas viss ir izdarīts, ja, kad akmeņi izbārstīti ir kaudzītē un tu mierīgi vari noskatīties, kā tas viss notiek. Novads attīstās un attīstīsies, ir ienākuši daudz jaunu speciālistu arī, ja, un viņi ir zinoši, arī izglītības ir labas, un es ceru, kad tas nesīs arī augļus kopumā. Dimitrijevam esot prieks, ka Viesītē izdevies attīstīt turismu, izveidot mūzikas un mākslas skolu un sporta skolu. Tāpat gandarījums esot par Sēlijas novadu apvienības izveidošanu. Savu brīvo laiku Dimitrijevs turpmāk veltīšo trim mazbērniem, kā arī sabiedriskajam darbam.